Re, viss ēters ir te! Citi līdzīgi artefakti izrādījās regulāri izvietotas un tieši cietiežos izgrebtas filtrus. Koncertu aizsāka dzejnieka Semjona Haņina pasaka par to, kā iespējams radusies šī spēle. Šis skaņdarbs vispār ļoti, es varētu pateikt, vizuāls un iztēlē kaut kādā ziņā. Viņš ļoti sasaistīja, manuprāt, gan mūsu mūziķu solistus, gan arī publiku. Kopā tādā viņš ieveda mūs pilnīgi kaut kā citādā pasaulē. Un arī šī harmoniskā noskaņa, visi šīs krāsas, kurās viņš tā kā izveido tādas faktūras. Manuprāt, mūzika ir ļoti harmoniska. Tā parāda attiecības starp dabu un laiku, kā arī to, kāds ir laika ritējums, atkārtojums, parāda sapņainu ārpasaulīgu vietu. Spēlējot, tev ir iespēja iedziļināties mūzikā, atrodot ne tikai emocionālus, bet arī intelektuālus aspektus, kas komponistam ir svarīgi. Dažreiz tādas iezīmes var būt noslēptas, grūti pamanāmas. Lai gan galds, pa kuru pārvietojas spēles kauliņi, ir ar četriem stūriem, kompozīcijai izvēlētas piecas solistas, kas veidojot kā nesadarības starp dominējošajiem skaitļiem. Tur ir ļoti būtiski skaitļi 4 un 5, un kā viņi sasaucas, tātad šis ir pieckāršu koncerts ar nosaukumu 4 leņķi, abstraktam darbam, kurā viss kustas tādā kosmiskā, tā līdzīgi kā planētas cikliskā veidā, kas atgriežas un iet kaut kur tālāk, dodas kaut kur nezināmā virzienā, citreiz zināmā virzienā, bet savukārt šis nolus mūs pietur varbūt pie zemes un dod mums tādu kā portālu, caur kuru ieiet šajā nesaprotamajā vai negaidītajā vidē. Šī vide ir kā iespēja solistiem sajusties kā spēles dalībniecēm, kā kustīgiem kauliņiem. Kā mūziķim arī ir nedaudz tā satraukti spēlēt, tāpēc, ka tu esi kustībā visu laiku, tu tā kā slīdi pa to galdu. Everyone plays a part. Katrs spēlē kādu lomu. Kad mēs izstiepjam laiku, mēs iegūstam atšķirīgas lomas. Tā ir kā spēle, kurā mēs spēlējamies ar to, ka esam vienā komandā, kā arī spēlējam viens pret otru. Pats materiāls patiesībā ir diezgan vienkāršs. Man patīk tas, kā viņš izmantoja vienkāršus elementus, apvienojot to tik dziļā un pārdomas rosinošā darbā, apvienojot to ar vizuālajiem elementiem. Kompozīcija papildināja vizuālā instalācija, kas sasaucās ar Novušas spēles tematiku un pasauli mums apkārt. Es centos izvairīties no tādas skaidras Novusa reprezentācijas, bet tā vietā domāt par Novusa galdu, piemēram, kā par kaut kādu lauku, kurš var būt līdzīgs, piemēram, okeānam vai prātam, vai kur ir kaut kādi noteikumi, kurus tad mēs dažādos brīžos pārkāpjam. Pirmatskaņojumā ielūkojās un zvejniece Andris Sarma, Latvijas televīzija.